problēmā. Problēmā. Bet tas to notikās, nu. Garminam? Jā, tīk. Jā, pagājās. Jauns? Nu, Kijā. Ziņa. Ziņa tā patāc, jā. O! Peļķis ir mans draugs. Dievs. Nevaru apsolīt. Tur arī var ritenu nobraukt. Čuskiņā. Zigzagiņā. Nu, to tās būs labs pagaļ. Varēja visām četrām čupiņām. Jā, lapu te ir diezgan daudz. Labrīt šajā saulainajā rītā. Šitā skaņa kā vien mudina pačurāt. Neko vairāk. Jo vienkārši tek, tek. Nu un arī pašam tek. Oj, saule. Nu tā, rīt sākās agri. 5:00 kārtējo reizi. Rudens Rīgi, ko mēs braucam Mairegs parkāpa uz krosveju. Instrumentu. Kas tur galā ir? Kas tas ir? Lai tur pat dzīvo, jā. Nu, ot esam Bussalas ogres, jā. Jā, te dambīts. Te jau aizdambējies. Kaut kas ir, jā. Nu, viņš tur lēnām ar lapām sūcās. Kaut kas tur ir, jā. Jā, tas rokas arī priekšā, tur mājas nāk. Nu, tāpēc, ka te tikai atļaujām tiek iekšā. Mēs esam izvedzētie. Bet izskatās, ka te... Tur tā. Kaut kur ir kaut kas aizgājis ciet, man arī trīs atmīt. Nu, tur... Visur ir ciet. Nu, īsumā tā, jā. Grazīsimies tālāk. Pa ogres un neogres ceļiem. Var ieskrieties un ielikt ūdenī. Jā, droši. Welcome! Vai teikt, tur vēl vien gas, tad jau aizēja tur pie otru. Tur lielāks laukums galā ir. Nu, tagad te var meklēt. Tās bija labs. Es tā redzu pa labo pusi apbraukt. Jā. Nē, jāapzāģies tūri. Šitā bīstami braukt, var pārdot riepas. Īzī, ātri. Kad uz platajām stūrēm te būs tā čābīgi. Tepat liekas, kad skarās klāt labā mala pie mana pleca, kad te var ieraut ar ragu iekšā margā. Man tā platā stūre, elīga vietiņa, es teikšu. Jā,
Jep. Jūtums no tās puses, bet tās nav. Jūs te dubult. O. Bet kur nākamais vilciens nāks? Kur var nobraukt? Kur var nobraukt? Tur ir sūnīgi. Nevajag. Nevajag. Tur ir kur nav tur sūniņa tālāk. Visi. Nav tik rāki, Marek. Es braucu. Nu, ir, nav tik traki. Jā. ir. jā. Tanī galā bija... O, šitas ir foršais tur. Tur trepīgs vienā vietā. Jā. Baigi. A, te jau bija kaste kādreiz. To bedra bija laba. O. Aha. Savu skaitļoju maršrutu. O, nē, reku, labs. O! Tur ir mizu mulču, Marek. Next! A tur bedre. Šis pīles, o! Tu labi pakāpiens. Nu šūpojās? Ā, viņš nešūpojās, viņš jau baigi stabilēs ir. Jā, es tā pieļauju. Jā, tas bija žostka. Tā, kaut kur atkal virzamies. Gar Ogres upi. Šādi trepītis. Saules pieši. Tas ir gana svaigs nosvaltēts. Jo tie iepriekš nebija nosvaltēts, kad es te biju. Pārējais varam atbraukt vienkārši atpakaļ, izbraukt un pāri apsājumies. Šūpojās? Nē. Baigi uztaisīts, lai neieskrietos. O? Palasīt. Vai
magnētisku uzlikti. Jau bija kaste. Tur tas Hess? Jo, ne, mēs tevam, ka tu pa ceļiem sanāk tagad līkums, kur nav līdzvērts. Aha. Ne baidies, bet nu... Vēl labāk pakartīties pa pļavu. Šī te labs. Ak, Dievs! Tu tur tā palecies! Te ir daudz, jā? Nu, riepas tev ir labāk, kā tebē. Nu, labi, citām... Viņi tikai viņas ir gudas. Viņas slīd uz lapām. Viņam nav pumpu, pumpu tāds. Jā, jā, pumpu nav. O, akmeņi! O! Jā. Šita baiga, foršais bija gabaliņš. Man patika. Kārtējais tilts. Vai Hess, vai Dambis. Bet, reku. Un tālāk pa akmeņiem. Laivu varētu pabojāt. Vai drīzāk... Nekas nāk pa upi. Šitais? Es pat īsti nezinu viņu nozīmi. Pusē rekur ir tāda asi stūri. Jā, asi stūri varētu būt ledum, jā. Tas ir, lai ledu sašķelt. Jā, tu pat dzirvi, ka metāls ir priekšā. Jā, jā, jā. Ir metāls arī tu tālāk beidzis, viņš apstāt, nu, nav, nebeidzis, bet tas ir ledum, jā. Viņš krīt iekšā, un viņš ir pārlūst mazākos gabalos. Tas laikam ir tas... Tāda no turien. Tur ir kaut kādas, nezinu, atvērīšanas ir tāds nezinu, kaut kāds ir, kas tas ir, es pat jau nezinu īsti, kas tas ir. Kaut kādai funkcijai ir, jā. No baļķiem. Tur ir baļķi. Īsta, īsta. Tikai speciāli visu tādā. Jā, labi uztaisīts. Jē, sāknes! Tu redzēji? Vajadzēji, vajadzēji! Nu nenokritu jau! Nu jā, bet nu es jau domāju, nu būs, bļa! Viss, bāds! Ko, slevenā tilta forsēšana? Jau dabūt 90 grādos, tur ritenī jau būtu interesanti izveicinājums. Nu jā, mūsu platajām stūrēm, kā vieni knapi stūras platumā. Paga, bet tur upe vēl no labās puses, mēs te tiksim, jā? Nu, kur tēc aiziet, es ir tālāk. Hei, tu nost. Padomam tālāk. Jā. Saimniecībai. Nu jā. Privāti īpašanas redz uz to, privāti īpašanas. Te, mēs bijām. Pagaidu, ā, pa turieni, es domāju, te par maliņu. Jēzī. Pagaidu, tur paši var izbraukt? Klavieres. Nu jā. Te vienkārši nav variantu. Jā. Interesants. Te divi ideāli. Tieši celiņš ved.
Jā! Kā labi slīd! Jā! Tas bija labs tilts! Tu nebija bijis, ja? Nē! Man jau nav paņemta kasta, tad jau zin kā! Nē, te kasta nebija. Ah. Te kasta nebija. Nu, vismaz tikai es atradu. Es vienkārši nejauši atradu. Forši. Kādreiz noteikti ir bijusi, bet... Diez vai. Vajadzētu izlikt. Izlikt, jā. Varbūt neļauj šitā kasta. Nē, es tur jāatcerās atālis. Jā. Kaut gan metrs atpas. Interesanta norāde. Nē, pie šitā koka. Jā. Šitā ir maza vīksne. Tā ir vidēja vīksne. Un šī ir lielā vīksne. Giga mega. Nu, jā. Vārdu tiešajā nozīmē ļoti recna. Viņa nav gan gala, bet stumbru šeit ir iespaidīgs. Pagaidām izskatās vēl dzīvelīga. Nav tā, kad šitais tāds dzars tāds baigais. Es teiktu, ka tā kā vanna būtu augšā. Iespaidīgi, jā. Good! Superkoki, jā. Superkoki Latvijā. Mums šodien ir ganīja tiltu diena atklāta. Jā. Nu ko, pazīstama situācija. Kakal jābrēp kaut kādiem krūmiem, lai tiktu līdz objektam. Kurš ir aizaudzis un pamests nebūtībā. Galvenais neiet ņem garām. Garām taču neesam. Baigi ejam tā. Ā, es redzu jau vēl ir, jā. Es priekšu. Jā. Yeah. Viņam tālāk, nu jā, tur labi. Lūk, tas ir tilts. Reku ir astabi. Aiziet troses. Un lūk arī paši dēļi. Wow. Tur bija minēts, kad nemēģiniet pāriet pāri no otra krasta. Nu, tur viņš var arī atrauties. Ej, tu nost. Bet viņš tu var pakarāties. Jā, tās troses jau varbūt jau tur kaut kā. Nē, man iebira acī lapa. Es ja uzkāpšu, jo redzi, viņš šitas te turās, viņš var nolūst. Te vairs galā nav atbalsta. Vairs nav, jā. Tikai šī vietā, kur tu stāvi. Jā. Zini, kas ir tevis trakākais? Dēļu salaiduma vieta. Bet viņš ir labi sastiprināts. Šitas visbīstamākā vieta. O, yes! Galvenais jau vistrakākais, ka nav kur... O, yes! Šitie bija labākais, kur pieturēties, ir šitā vieta. Baigi slīdīgie dēļi. Nu, ot, esam līdz, nu, upes vidus tas vēl nav, bet tu tam. Fucking shit. Pasūkināk. Davai. Nav labi, labi, stavrās, stabili. Kas var būt jaukāks? Pamestu ceļu. Kurš vairs nav kā ceļš. Šeit gan izteiktāk ceļš.
rudens lapu noklāts ceļš. Izcili, reku varēja slēpni likt. Ideāla vieta. Ideāla. Jep. Ot, ūp. Prieciņš. O, vai viekste? Salīdzināja to, kas Lubānā. Tikot, nē, nu, apmeklētāji, kur nav vakcinējušies, var iegādāties tikai līdzņemšanai. Uff, es domāju, būs lok-loks. A, kas šitais? Bībele? Tā ir bijuši kā kastīti, kurās nelien iekšā. Tāpēc, ka viņš ir pilns. Iet jau pats. Interesanti, ir kā karājā, bet īstenībā uz skrūzi, tas lai nepūtu. Sadarbībā ar Lobes upi dzeram un ēdam latviešu kefīru dzeram un izmakšķirējām sev pusdienas lieliskās. Kādas te? Tīkas apakšā. Jā, o šitā te. Nu, re. Vēl klāt kolīgo. Un gatavs. Viens kā, kādas labumas mums upe dod. Un skats mums ir šitāds. Vai nav skaisti? Nu, ir. Piekritīsiet. Un kāda virsība ir kā. Jū. Nu, super. And action! Ui, būs action! Rīku ir AV izskries. Rekur tās vietas, kas aizies par greiķi. Aizies uz garāžu. Va, es jau jūtu. Vēl kāda ņiva? Interesanti. Jā, vēl pa kreisi. Pārsties, kas tas ir. Tālāk būs žostka. Nu, ir braukuši, jā. Nu, tu nav tā. Nu, nav. Kaut kādi gulšņi? Vai kapi? Ā, kaut kādi, nu, tie ir drupas, jā. Mums vajag... Un šitā te virzīties, jā. Nu jā. Reiku ceļš pa labi. Reiku normāls ceļš. Nu tāds, jā. Pļavīgs.
Nu, zaibīs. Nekāda vaina apbraukt arī vai. Nevar apbraukt, jā. Laiks ir paņemt. Nu, ne jau tā, ka daudz. Nu, šitā pat bija labi. Nē, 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 pa šitādu variantu. Es domāju, šī ir tos kilometrus, ka tur būtu kaut kādi 5 apbraukt. Nu, gribēju tikai teikt. Mēs tur būsim ārā pie tā. Nu, reku, mēs šis āģēts. Jā. Te labs sarkuši senāk. Paldies dienu, ka tur nebija baigi. Vīni savi. Nē, ka bija draudzīgs rīkļu rāvējs. Nu, arī tas, jā. Es jau aizpirdu ātri jau prom. Es jau nolēcu, es domāju, bļaģi. Es tazinu, kas man galvā. O, ūdens. Jā. Paties, tiksim pāri grāvim. Pāri grāvim, jā. O, risas. O. Esam tikuši uz normālo ceļa. Nice! Jebal! Pretveič! Izpūtīs no višām iekšā. Šot ir tik spretvējs. Pārties, kā maisiņš pret vēju.
pazīstama vieta. O, ko vecā vieta? Šis maisiņš nobrauc apmēram 10 km. Nu ir laiks viņam. Ja mums ir tik liels tas maisiņš, ka mums nelien iekšā. Pantons ar plosās. Yes! Tad ir mazāks spiediens. Vējuši to muguras. Meklēsim šito? Nē, tas nav labi. Nu tad jā, tad nav. Šolīt varētu pārskatīt. Jā. Pat kreisi? Nē, taisi. Oh, jē. Yeah. Tad lapas nobirušas. Ā, to, kuru mēs tur piebraucām, tā ir reizē. Pačekot, ja atjaunots. Nācam. Tik izskaņa. Pie tas akas vāks arī. Ahūnais. Pirts. Vīdās, ka viņam pagriezien ir strādā. Te pāri, ja? Hei, vai tā fos. Pēc tādi smuki apstādījumi. Un cik gara rinda. Ir. Vai no, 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 no.